Un panorāmā vēl kāds stāsts no Lielbritānijas, kur īpaši uzmanība tiek arī dzīvnieku tiesību ievērošanai. Tādēļ tur klaņojoši kaķi un suņi ir retums. Ja kāda iemesla dēļ mājdzīvnieku vairs nevar turēt, to var nogādāt kādā no daudzajām dzīvnieku patversmēm. Labdarības organizācijas, kas palīdz dzīvniekiem, Britu sabiedrībā ir ļoti populāras un cilvēki tām labprāt ziedo naudu vai palīdz kā brīvprātīgie. Un no Londonas vairāk stāsta Ilze Kalve. Batersijas suņu un kaķu mājas Londonas pievārtē ir viena no populārākajām dzīvnieku patversmēm Lielbritānijā. Tā darbojas kopš 1860. Gada un ir izmitinājusi vairāk kā 3 miljonus kaķu un suņu. Tieši no šejienes ir nācis arī slavenais Downing Street kaķis Larijs un citi oficiālie valsts kaķi. Batersijas patvērsme ir labdarības organizācija, kas tiek finansēta no ziedojumiem. Tajā strādā arī vairāk simti brīvprātīgo. Mājaslapā var atlasīt kaķus pēc dažādiem parametriem, piemēram, kaķus, kuri nevēlas dzīvot kopā ar suņiem, un kaķus, kuri nevairās no suņu sabiedrības. Fotografējam ļoti daudz, tādēļ varam fotogrāfijas izmantot dažādās kampaņās, ievietot savā mājaslapā, lai varētu redzēt, kā dzīvnieki īsti izskatās, jo tas palīdz atrast jaunus saimniekus. Kaķu foto uzņemšana nav pats vienkāršākais uzdevums. Parasti jāņem palīgā daudz gardumu. Kaķi adopcijai netiek atdoti par brīvu, par pieaugušu kaķi jāmaksā 75, par kaķēnu 85 mārciņas, kas ir aptuveni 100 eiro. Taču ir iekļauta veterinārā ārsta apskate, kaķis ir čipots, veiktas nepieciešamās vakcīnas, tiek dota līdz pārtika, kaķa sedziņa un iemīļotā rotaļlieta, kā arī veselības apdrošināšana 4 nedēļām. Apmeklētāji par simbolisku ieejas maksu var paspēlēties ar izvēlēto kaķi. Sagatavojam aprakstu par katru kaķi, kurš meklē mājas, lai uzliktu pie katras istabiņas. Mums ir arī kaķa foto gadījumam, ja kaķis aizgājas nosnausties. Šeit ir apraksts par kaķi, lai varētu par viņu raksturu un īpatnībām uzzināt ko vairāk. Kā var redzēt, dažiem kaķiem jau ir sameklētas mājas, un viņi gaida, kad jaunie saimnieki viņiem nāks pakaļ. Šis kaķis, laimīgais ziediņš, tiks vests mājās nedēļas nogalē. Batersijas dzīvnieku patversmē speciāla noteikumu nav, taču daudzas citas patversmes mēdz pārbaudīt jauno saimnieku mājas, lai pārliecinātos par atbilstību dzīvnieku prasībām. Latvijā man bija kaķinīte, viņai bija 16 gadu, un es viņu aizvedu pie mammas, braucot uz Angliju, un līdz asarām. Tas bija briesmīgi. Un tāpēc gribēju arī šeit, es domāju, paņemšu kaķi, lai prāts ir mierīgāks. Tas tā nemaz tik vienkārši nesanāca, jo nu, šeit kaķi pa ielām nestaigā. Dzirdējām, ka no patversums var paņemt kaķīti, un tad no vienas patversums atbrauc uz mājām, paskatījās, jā, mums ir istabas, mums ir apstākļi, kaķis var iziet laukā. Un beidzās to, ka viņi pateica, nē, mēs nevaram jums dot kaķi, jūs abi divi strādājiet, neesat mājā. Un kaķim ir jābūt vismaz 3 mēneši mazām kopā ar pieaugušiem cilvēkiem. Un tā mēs palikām bez kaķa. Galu galā jaunais mīlulis tika atrasts sludinājumos, paņemot no ģimenes, kuriem jaunajā īres vietā dzīvnieks turēt bija aizliegts. Taču Anglijā kaķu gribētājiem dažkārt atsaka pat tādēļ, ka mājas sēta par zemu un kaķis var pārlikt pāri. Tādēļ nepieciešams sētu īpaši uzlabot. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.